Spogulis, spogulī. Tā kā mēs ar tevi. Un reizē arī pateicām. Tieši tā arī nosaukt īpašu koncertu programmu, ko kopā ir izveidojuši Ukraiņu bandūras virtuozi Darja Leleko un arī čelists Kārlis Zauzāns. Viņi sniegs 10 koncertus Rīgas iedzīvotājiem un viesiem Rīgas drosmes un prieka vasaras svētku laikā. Dažādās pilsētas apkaimēs. Jā, šie koncerti arī būtu kā atgādinājums, ka karš Ukrainā vēl nav beidzies un mūsu atbalsts Ukraiņiem joprojām ir ļoti nepieciešams. Un par to, kāda mūzika skanēs duet koncertos, jautāsim viņiem pašiem, Kārlim Ozānam un Darijai Leleko. Labrīt, dobrī rāna. Labrīt. Prieks jūs redzēt. Kārli, kā jūs nonācāt pie šī dueta? Es saprotu, ka sadarbība ar Darju jau labu laiciņu ir bijusi arī caur Melo M, bet nu tagad tomēr ir tāds formācija. Darju es iepazinu jau pagājušajā gadā, kad viņa atceļoja šeit uz Latviju, dar dzīvo Siguldā, un viņa ir profesionāla bandūriste, aktrise teātra štatā. Viņas vīrs ir režisors, bet viņš tagad karo. Bet viņa saviem diviem bērniem ir šeit Siguldā, un es sapratu, ka šis brīnišķīgais instruments bandūra ir ļoti reti sastopams Latvijā sevišķi. Un tad man kaut kā tā vīzija, ka šīs burvīgā skaņa ļoti labi sadarās ar čela skaņu. Un jā, un tā mēs esam kopumā šī gada laikā ierakstījuši arī albumu, kas drīzumā tiks arī tā kā izdots. Aha, vēl nav iznācis. Vēl nav iznācis, bet nu tiešām tuvākās dienās, var teikt, mēs domājam palaist viņu. Un nu jā, un redz, kā sagadījās, kad Rīgas svētku ietveros, Rīgas jā, prieka un drosmes vasaras ietveros, mēs varam muzicēt Rīgas ielās, dažādās Rīgas pilsētas vietās. Jā. Asals mēnesis tur sanāk, es pastīju. Jā, jā, mēs sākam jau nākam nedēļ, 25. Jūlijā pie Brīvības pieminekļa pulksteni 16. Un tad sekojiet mums līdz 10 vietas, es pilnīgi viss no galas neatceros. Tas tiesas. Kārli, jūs teicāt, ka čels un bandūra ļoti labi saskana, vai viņi izcelsies pilsētas skaņās? Es domāju, ka noteikti, jā, mums ir sagatavota ļoti īpaša programma, kur mēs spēlēsim vairākus mānus skaņdarbus. Mums ir spoguls, spoguli ir tulkojums no skaņdarba Spiegel im Spiegel, kas ir Arvo Pērta, var teikt, mūsdienu klasiskās mūzikas vispopulārākais skaņdarbs. Un to mēs arī izpildīsim. Būs arī ukraiņu tautas dziesmas, būs latviešu tautas dziesmas. Darja ir iemācījis arī latviski dziedāt. Un mums ir arī Odesas ebreju tautas dažas dziesmas. Un līdz ar to mēs esam mēģinājuši tā kaut kā apvienot mūsu abu kultūras un to interesantāko, spilgtāko. Kulturāli daudzveidīgi tiešām. Arī pašai Darijai pavajadzās noteikti, kā saskan viņu duetā šie instrumenti, bandūra un čels, noteikti interesants salikums. Darija, хотели вам тоже спросить, как в вашем дуэте сочетаются эти инструменты, как вы это чувствуете, вот виолончель и бандура, как споются? Друг друга дополняем. Высокие регистры могут бандуры дополнять низкие регистры виолончели. Мне вообще очень нравится это сочетание. Я думаю, Карлису тоже. Jā, Dari tātad teica, ka bandūra ir ļoti, ļoti plašs reģistrs, un tā skaņa, līdzīgi kā arī Kārlis teica, ļoti, ļoti saskana ar čela skaņu. Augstie un zemē reģistri, tad īsto harmoniju arī uzbur. Pirms gada aptuveni tātad Dari ieradās Latvijā, un vēlamies pavaicāt, jā, kā viņas saikne ar mūsu zemi ir nostiprinājusies šajā laikā. Primjerno, gotna zāt, vi uža vistupāļu našo pamatnika svabodi v koncerti dļa padziešku Ukraini. За это время ваша связь с Латвией, как вы оцениваете, она усилилась как-то уже, крепче стала? Как вы себя тут чувствуете? Конечно, ну спасибо Латвии за поддержку украинского народа. А мне вообще, как музыканту, я реализую здесь себя, у меня есть новые знакомства с музыкантами, у меня есть новые проекты, я знакомлюсь с культурой Латвии, я исполняю песни латышские, мне, допустим, очень интересно то же самое, я знакомлю латышей с украинскими песнями. Вы услышите в исполнении. Jā, Dari minēja, ka viņai ļoti, ļoti svarīga šī sakne ar Latviju, un viņa saka paldies gan Latvijai, gan visiem satiktajiem cilvēkiem šeit. Viņai ir ļoti svarīgi tas, ka viņa šeit var spēlēt, gan iepazīstināt latviešus ar ukraiņu tautas dziesmām, gan arī latviski pati dziedāt, ir iemācījusies un tātad dzied mūsu dažādos projektos. Kā tā latviešu mūzika no malas izklausās? Nu, tas man ir tāds āķīgs jautājums, jo liekas, mums pašiem reizēm liekas, ka mums tāds varbūt gaudulīgāks tās dziesmas reizēm ir arī
jautras bez šaubām, bet, nu, kā Dari domā, kak naši latviški piesni, kak oni от звучат, как вы их слышите, какое настроение исходит из них? Ну, интересно. Лирические песни, так же самое, как и у нас в Украине есть лирика, страдание. Lirika, apcerīgas ciešanas, tā līdzīgi kā es iezīmēju. Jā, līdzīgi kā latviešu tāds ciešanas. Tāds, tāds arī ir. Kārli, tātad šim rītam arī, cik es saprotu, sarūpēts skaņdarbs, kurā arī būs dziedājums latviski, vai ne? Jā, es domāju, komentārs nepras, mēs vienkārši spēlēsim jūs dzirdēt. Un pēc tam tad tiksimies attiecīgi Rīgas ielās jau no 25. jūlija. Jā, sekojiet mums Facebookā, arī Rīgas, rīgas.lv, laikam mājaslapā. Jā. Rīgā viss notiek. Lūdzu. Чисто.